Nu tad trīs lietas labas lietas. Mums nāk vēlēšanas. Ir jāiet. Nu, es, nu šoreiz ne jau par partijām ir jābalso, bet tik tiešām par personībām. Un vienīgo, ko es tur varu ieraudzīt, kam ir galva uz pleciem un arī saprāts, un kas arī nerunā muļķības, tas ir Roberts Zīle. Un es par viņu balsošu. Ja jūs padomāsiet, jūs sapratīsiet, kāpēc. Jā, tur nevajag tādas, kas no mūsu neievēlētie tie mūsu saimā, ja teiksim, tagad tā grib tā ērti iesēsties. Jā, tur ir zināšanas, bet tur arī cilvēks prot uzvesties. Un mums nebūs jākaunās, ja grib, lai pārstāv mūsu valsti. Bet tik un tā rēķinieties, mēs esam maziņi un tie lieli ar mums nekad nerēķināsies. Tā nebūs. Bet mums ir jāiemācās mīlēt savu valsti. Un ja mēs to darīsim, nosolieties, lūdzu, lūdzu, nosolieties, nevienu vārdu sliktu, ne par savu tautu, ne par savu valsti. Ja jūs grib, lai šī valsts vēl pastāv kaut vai tikai 20 gadus, bet es zinu, ka jūs to varat. Lūdzu. Viss ir šodien atkarīgs tikai un vienīgi no jums. Es varu arī pa skarbo, bet es jūs ļoti mīlu. Un es tiešām mīlu cilvēkus. Man tā laime jūs pieņem tāds, kā jūs esat. Un nevienam arī nav tiesības jūs nosodīt. Bet lūdzu padomājiet uz priekšu. Kādi jūs gribat, kur jūs gribat būt pēc 20 gadiem? Tik un tā būs pārbaudījumi. Un tik un tā būs krīze. Viņa ir. Un visapkārt ir haoss. Bet saprotiet, tā labā ziņa, ka no haosa dzimst jauna kārtība. Un šoreiz Dievam ir Latvijai labs plāns. Un es ceru uz jums, es domāju par jums, es mīlu jūs, un es zinu, ka liela daļa mīlu arī mani, jo es to saņemu, to mīlestību. Un to pa naudu nevar nopirkt. Jā, nauda ir maksāšanas līdzeklis, bet ja jūs domāsiet tikai par naudu, nekas jums dzīvē nezīst, es zinu to plānu, ka ar mazāku naudiņu var sakārtot valsti, savu dzīvi, izmetot laukā lieko. Nu, tad padomājiet, kas te mums ir lieki? Nu, pirmā doma, kas man atnāca, ka mums prezidenti nevajag. Pēc visas tā teātra, kas tagad notiek, un kā mēs tagad, kāds mēs esam savēlējuši, mums nevajag, mums pilnīgi pietiek. Pirmkārt, tas darba maksā tik mazai valstī un tik mazai tautai, kā mūsējā, un mums tagad pietiek ar premjeru. Vēl ir jāpadomā, vai mums tādas partijas vajag. Man jau izskatās, ka nē. Padomājiet. Vēl jau kāds dieniņas būs vēsāks, tad būs atkal siltāks. Arī vasara būs interesanta. Un jūs dzīvē notiks tas, ko jūs ļoti vēlaties, bet tikai ne mantiskā ziņā. Tas ir maz svarīgi. Šobrīd jūs iekodēsiet savu rītdienu, vai ne? Arī tas ir no jums atkarīgs. Nu, gandrīz vai sanāk reklāma Robertam Zīlem. Bet es viņu cienu. Es nekad nesaku par cilvēku, man viņš patīk. Jo es taču viņu nepazīstu. Bet es cienu to cilvēku. Jo es viņu esmu redzējis ļoti ilgi. Pa citiem es tā nevaru teikt. Nu, nesanāk. Nu, labi, es tur bišķiņ vairāk un dziļāk redzu. Bet ja jūs tā labi padomāt un pakļautos savai intuīcijai, jūs arī redzētu labāk. Jūs nevarētu tā nozombēt, jūs neskriet uz vēlēšanām ar dusmām un redziet, kā sanāca saimnes vēlēšanas un tik daudz dusmīgu cilvēku un ievēlēja ar tos dusmīgos. Bet liela jāga jau nav. Vai ne? Tad jūs saprotat, ka viss ir atkarīgs no jums, bet uz šīm vēlēšanām iet vajag. Kaut vai tāpēc, lai jūs pierādītu, ka jūs esat šai valstī piederīgs, ja tas ir jūsu pienākums. Lūdzu, pildīsim pienākumus. Atā, es jūs